Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies Ziemassvētku stāstā no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzebs no Galilējas no Nāceretes pilsētas gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt. Un viņa dzemdēja dēvu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Lai lielos vilcienos saprastu, kas ir kas, daudz laika nevajag, varbūt tikai 3 minūtes. Katrā sarunā cilvēks svarīgāko, ko grib pateikt, izstāsta 3 minūtēs vai pat ātrāk. Ja neesi varējis to sadzirdēt un saprast, varbūt sarunas gaitā viņš tev dāvās vēl šīs 3 minūtes otrreiz, jo cilvēki jau pamatā ir žēlsirdīgi. Viņu labprāt atkārto, ko esi palaidis garām. Gandrīz visi Bībeles stāsti priekšā lasīti nav garāki par 3 minūtēm. Daudziem cilvēkiem kāda filma ļoti patīk ilgākais kādas 3 minūšu garas epizodes dēļ. Slavenu mūzikas hītu garums reti, kad pārsniedz 3 minūtes. Un ja kāda klausītāja ir sajūsmināta un aizraut kādu priekšlasījumu dēļ, ļoti bieži tas bijis tikai kāds 3 minūšu garš gabaliņš, kas radīja to aha pieredzi. Arī garās prediķī tas, kas mūs patiešām tur uzrunā, ir ne vairāk kā 3 minūšu garš gabaliņš. 3 minūšu likums. Tāds tiešām pastāv. Jūs to nezinājāt. 3 minūšu laiks ir pietiekams, lai saprastu, kas ir kas. 3 minūšu garš lasām gabals ir piemērots pirms guvētiešanas vai sēdot tramvajā. 3 minūšu laikā tiek pateikts vissvarīgākais. Nu, pārējais ir tikai vai stiprināt attiecības. Ja gribat kādu ieinteresēt ar jaunu ideju, jums jābūt spējīgiem par to pastāstīt 3 minūtēs. Tik ilgi mēs esam spējīgi koncentrēties uz kādu jaunu lietu, ko vēl nepazīstam. Šogad pie atziņas, kāpēc jāsvin Ziemassvētki un kāpēc Ziemassvētki ir stāsts par bērnu piedzimšanu, šogad pie tā arī nonācu apmēram 3 minūtēs. Kāpēc mums ir jāsvin, ka ir dzimis bērns? Kāpēc Jēzus bērns ir mūsu prieka, glābšanas, izaugsmes un jēgas simbols, avots un resurs? Man vajadzēja tikai 3 minūtes, lai saprastu visu šo svētku jēgu. Tas tā tad notika tā. Tas gadījās pāris nedēļas pirms Ziemassvētkiem, kad apmēram pusstundas laikā vienā pēc otras dažādu darīšanu dēļ pabiju 2 vietās. Viena no tām bija valsts iestāde, kurā pieņem lēmumus, vai cilvēkam dot invaliditāti vai nē. Otra bija kāds kancelējas preču veikals, tepat pie Mūksovas apļa. Nu tātad pirmajā vietā es ierados, vai noskaidrotu, kad vienam smagi slimam, faktiski jau dzīves pašās beigās atrodošam pacientam iedos pirmo grupu, kas finansiāli un praktiski atvieglot dažas dzīves beigās ļoti svarīgas aprūpes lietas un palīdzēt noturēt zinām dzīves kvalitāti. Visi dokumenti iesniegti,
Guļošo pacientu pat mājās bija apskatījis ārsts, kurš bija savām acīm visu redzējis. Atvikušais dzīves ilgums, to neviens nezin. Dienas, nedēļas, varbūt kāds mēnesis. Taču uz jautājumu, kad to grupu varētu piešķirt, atbildi skanēja kā no likuma. Mēnešu laikā. Nu, vispār tā komisija jau arī sanāk tikai pāris reizes mēnesī, neko ātrāk nevar, tāda mums ir kārtība. Neverbāli varēja dzirdēt, ko jūs te man traucējat. Kad pieņems lēmumu, jums dos ziņu. Kad būs, tad būs. Es jautāju, vai ir kaut kas, kas kavē šo lēmumu pieņemt pēc iespējas ātrāk, jo te viss ir skaidrs, viss rakstīts, acīm redzams. Nē, mums ir tāda kārtība, mēs te tā daram, nu pēc mēneša, nu varbūt pēc pusotra. Nevaram nekā palīdzēt. Ak jā, atsūtiet mums viņu fotogrāfiju, jo šajā, ko atnesāt, viņš izskatās pārāk vesels. Ko nozīmē? Nevar palīdzēt, nevar pieņemt lēmumu. Mums tāda kārtība, mēs nevaram, mēs nespējam. Mums nav laika. Mūsu saruna ilga kādas 3 minūtes. Un šo 3 minūšu laikā man kļuva skaidrs, kas ir kas. Nu, varbūt ne ar šo iestādi tik liels vispārinājums izdarītas neuzdrošinos, bet cilvēks man pretī pie lodziņa kaut ko ļoti svarīgu un nepārprotam par sevi man bija pavēstījis. Viņa vēsts bija skaidra. Neko nevar, mums nav tiesības, gaidiet, bet mums ir vara. Lieva vara noteikt lietas, likteņus, ikdi, finanses. Nu, tā arī neko tuvāk nenoskaidrojas. Es patiesībā dusmīgs devos prom no šīs iestādes, jo tā jau nebija tā vienīgā lieta, kas man tajā dienā bija jāpaveic. Un nākamais mans mērķis bija kāds kancelējs preču veikals, kurā bija jāiegādājās dažas nākamās dienas eniagramas semināram nepieciešamas lietas. Jau ienākot, mani varot vaļā durvis sveicināja pāris veikalu darbinieki. Jums vajag flipchart papīru, tuvīt atnesīsim, gaidiet, tuvīt būs, parasto vai rūtiņu. Ā, jūs interesējaties par jaunu iPhone vadiņu, kas jums saplīs. Re, mums ir, uztaisīsim jums labu atvaidu, kaut arī vadiņš tāpat maksāja neticam vēt. Nu, galvenais, nepaņemiet ātrumā ar to mikro USB, bet tieši to, kas jums vajadzīgs. Nāciet, te jau viss ir gatavs. Ko vēl jums piedāvāt? Jums vēl arī vajag flomasterus? Nu, šie būs labāki. Pag, ko jūs tur esat paņēmis? Šie markeri taču nav priekš papīra, tie spīdīsies cauri. Nāciet, paskatieties, šī ir labāk, tie domāti speciāli flipchart tāfelei. Jums vajag daudz flomasterus. Skatieties, šie ir ļoti labi, kaut arī vēti. Man arī neko ekskluzīvu nevajadzēja. Apmēram 3 minūšu laikā es biju apkalpots kā ķēniņš. Vēl mēs apmainījāmies ar sastarpējiem labu vēlējumiem svētkos, un es biju ārā. Ar ļoti labu sajūtu, ka man ir tieši tas, kas bija vajadzīgs, un pie šiem cilvēkiem labprāt atgriezīšos, ja man ko vajadzēs. 3 minūšu laikā tas bija visnotaļ skaidrs. Un tad izgājis ārā, es burtiski sastingu. Pusstundas laikā es biju pieredzējis divas absolūti atšķirīgas pieredzes. Katra par sevi tās varbūt neliktos īpašas, bet pieredzētas kā viens veselums tās piepeši kaut ko izgaismoja. 3 minūtes vienā vietā, 3 minūtes otrā vietā. Vienā, kur darbojās ar cilvēkiem un viņu dzīvēm, likteņiem, ar slimiem, traumatizētiem, mirstošiem, ar tuviniekiem, kuri nes nastas, par kādām mums vairākumam nav nejausmas. Un otrā vietā, kur darbojās ar vadiņiem, flomasteriem, papīriem, markeriem, pildspalvām. Un piepeši sapratu, kāpēc mums vēl joprojām ir jāsvin Ziemassvētki, Jēzus dzimšana. Kāpēc mums ir jāsvin kaut kāda bērna dzimšana? Ne savējā bērna, ne tā, kuru esam gaidījuši, izvolvojuši. Ne tā cilvēka dzimšanu, kuru pazīstam, mīlam, kuru gribam iepriecināt, ar kuru kopā nesam dzīves nastas un priekus. Nevis kāda zināma, bet nezināma bērna un cilvēka dzimšana. Bērna, ar kuru mums nav nekā kopīga, kas nav mums radinieks. Cilvēka dzimšanu, kuru mēs nepazīstam, ar kuru mums nav nekādas attiecības, uz kuru skatāmies kā no lodziņa, kā no auto siltā salona, kā uz bezvārdu garām gājēju, kā uz jebkuru šajā pasaulē, jebkuru šajā pūlī.
ja mēs sāktu svinēt šī cilvēka piedzimšanu, mēs būtu glābti. Mūsu sabiedrība būtu glābta, mūsu pasauli pārvērstos. Ziemassvētki mums liek vismaz reizi gadā svinēt sveša cilvēka piedzimšanu. Katra cilvēka piedzimšana. Tā arī ir Kristus piedzimšanas svētku sals. Pasaules pestīšana, glābšana, izaugsme, cerība sveipjas tajā, kā gribēt un prast cilvēku mīlēt un cienīt. Kā attiekties pret katru cilvēku tā, it kā viņš būtu tavs bērns. Kā mums būt viens otram Marijai un Jāzepam ganiem un gudrajiem, par to ir stāsts. Bet cerība ir. Jo redziet, ja daži to prot attiecībā pat uz vadiņiem un fomasteriem, tad noteikti darīt visu, vai cilvēkam būtu labi, tas nav neaizniedzams mērķis. Bet ja kādreiz to nemāk pat tie, kam par to augu maksā, tad ir skaidrs, ka tik daudz, kas šim mērķim vēl stāv ceļā. Un arī par to mums vēstīja Ziemassvētku stāsts. Par to, kas ir tas, kas traucē, kas kavē, kas aptur Jēzus nākšanu pasaulē. Varbūt kādu no jums atcerās, ka pagājušā gadā es biju ļoti sajūsmināts par domu, ka Jēzus nākšajā pasaulē cieši satīts autiņos. Ziemassvētku stāsts ir stāsts arī par šiem autiņiem, kas traucē Jēzum būt viņam pašam augt, par šīm saitēm, kas traucē viņam attīstīties, par saitēm, kas grib Jēzu kavēt, tam traucēt, to nekustīgu novikt cilvītē kā koka kuci Konstantīnu. Varbūt to uzreiz nemanam, bet Ziemassvētku stāsti vēstīja par to, kas mazo Jēzu ar viņa vecākiem stunda un grūsta izrīko un noliek vietā. Tas tiešām ir kaut kas bezpersonisks, bezdvēselisks, kāda kārtība, tas kā pie mums notiek, kāda sistēma, kas izveidot. Jo redziet, šīs attiecības un rūpes, mīlestību un sevis aizmiršanu, ko manam Jāzepā un Marijā, ganos un gudrajos un absolūti arī mazajā Jēzus bērnā, kā katrā mazā bērnā, šīs attiecības un pašaizliedzību šo mīlestību stumda un grūsta un izrīko tas, ko jaunā derība sauc par sistēmām un varām. Tieši tās padara Ziemassvētku stāstu tik reālu un vēsturisku, jo šīs sistēmas ir visreālākā vieta pasaulē, tās arī virza un veido to, ko mēs saucam par vēsturi. Jo tā jau arī ir. Tad, kad mēs lasām šo vai dzirdam šo stāstu, mēs tā kā mazliet izbrīnamies par tām detaļām, kas tajā stāstā skan. Kad es lasīju to pirmo teikumu, kur ir rakstīts, ka tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēlu pierakstīt iedzīvotājus visā zemē, šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijas. Nu, kāda mums ir daļa gan kaut kādu Cēzaru Augustu? Nu, labi, viņš jau tomēr Romas imperators, vai ne? Bet nu kaut kāds Kirēnijas, kas valdīja Sīrijā. Tanī laikā, kad Rīgā valdīja tas un tas, tad notika tas un tas. Nu tā taču neviens nesaka, tas nav nopietni. Vai arī ir ļoti nopietni, ja vien gribam pateikt to, kas stāv aiz vārdiem. Tad, kad visi saprot, par ko ir runa. Ziemassvētku stāstu, bērna dzīves sākuma stāstu, Marijas un Jāzepa attiecību stāstu nepārtraukti torpedē šie cilvēkais lodziņi, kuri neko nevar. Taču tā jau nav taisnība, jo tieši viņi ir tie, kas visu var. Šie mazie Cēzari un Kirēnī, šie Hērodi, šīs sistēmas, kas ir Jāzepu un Mariju dzen, iedomājoties cauri visai zemē uz Betlēmi, viņi taču tur nedevās pēc brīvas gribas. Viņiem bija jāatzīmējās, ir jāparakstās. Ja nav parakst, nav arī cilvēki. Un cilvēki iet parakstīties ziemā un augstumā, tumsā un slimībā, bērnu gaidībās. Tas taču nevienu neinteresē. Ejiet, izpildiet, ko jums saka, neko nevar palīdzēt. Tas, ka cilvēkiem jāpamet mājas, tas nav svarīgi, jo ir jāparakstās, jāievelk ķeksītes, tāds likums. Vai arī, piemēram, tā sistēma, kuras dēļ gan rīz Jāzebs pameta Mariju, savu sadarināto, kas bija grūti.
Jo nedomājiet, ka toreiz bija tā kā tagad. Toreiz attiecības starp vīrieti un sievieti bija reglamentētas un noteikti stingrā sistēmā. Nedod Dievs, ja tu pārkāp to, kā pie mums dar, kā pie mums pieņemts, kā piekvājas. Tā bija tik varena sistēma, tik liels tā spēks un vara, ka tā ļoti apdraudēja mazo Jēzu. Ka viņš jau arī pēc tam, kad bija liels, viņš nemitējās par šo sistēmu pavīpsnāt un to ignorēt. Piemēram, dzenot prom savu ģimeni, kuri neticēja Jēzus lietai un gribēja viņu vest pie prāta. Katrā ziņā Jēzus nekādā veidā neidealizēja to sistēmu, kuras dēļ Jāzeps gandrīz pamet Mariju, un tikai eņģelim, kādai dziļākai iekšējai balsī, drošsirdīgi šķērsām visām sistēmām un varām uzticoties, kā tas rakstīts Mateja evaņģēlijā, Jāzeps tomēr palika ar Mariju, palika tur, kur viņš bija. Viņš neļāva šai sistēmai sevi izrīkot, tai sistēmai, kurai bija pilnīgi skaidrs, kas vīrietim jādara, ja viņa sieva gaida bērnu no cita, kā tas bija Marijas un Jēzus gadījumā. Bērns no svētā gara, kā tad? Tādām lietām netic neviena sistēma un neviens cilvēks aiz lodziņu. Vai arī tā sistēma, kas Hēroda augotņu personā nogalināja Betlēmas bērnus un jaunajai ģimenei bija jābēg, un mēs jau nezinām, vai Ēģipts robežsarga viņus nedzina atpakaļ, vai tā sistēma, tā Hēroda čeka, kas gribēja izmantot austrumu gudros, piespiest sadarboties, kļūt par ziņu pienesējiem, lai viņi pasaka, kur tad ir tas jaundzimušais bērns. Un, ziniet, tad es domāju tā, ka tas tiešām ir tas īstais Ziemassvētku brīnums, ka neskatoties uz visu to, uz šīm sistēmām un varām, kurām attiecības un mīlestība, prieks un rūpes un atbildība un gods nebija ne centa vērtas, ka neskatoties uz to visu, kas kā audzējs joprojām caurauz šo pasauli, gan toreiz, gan tagad, Jēzus izdzīvoja. Viņš izauga. Viņš kļuva par jaunās cilvēces simbolu, par jauna cilvēka prototipu, par atpestītas, dziedinātas, mīlošas cilvēces vēstnesi un priekšteci. Viņš kļuva par tādas cilvēces pirmo burtu, kurā katrs cilvēks tiek cienīts un mīlēts, it kā tas būtu tavs bērns. Tavs bērns, kas silītē dus. No šīs jaunās cilvēces mēs esam piedzīvojuši varbūt tikai kādas 3 minūtes. Taču nu jau pietiek pat ar šīm 3 minūtēm, lai saprastu, kur šāda cilvēce ir dzimusi mūsos un kur tāda vēl nav. Bet arī šo 3 minūšu dēļ ir vērts. Šīs 3 minūtes ir šo svētku vērtas. Pat ja tikai šo 3 minūšu dēļ Jēzus ir dzimis un pasaulē nācis, tas ir bijis tā vērts. Jo šīs 3 minūtes ir sākums skaistai, salves pielietai un mīlestības caurstrāvotai dienai. Nakts paiet un diena ir tuva. Un kas zina, varbūt ir tieši 3 minūtes līdz saulēktam. Es gribu jums vēlēt, lai jums katram vienmēr ir šīs 3 minūtes mīlestības, ko vienam, viens otram dāvināt. Vai nesot kaut kur aiz lodziņu, vai pieglītes, vai pidžamā, vai formas tērpā, šīs 3 minūtes sajūtas, ka tas otrs cilvēks ir vērtīgs, nozīmīgs, mīlams un labs. Un ja katrs no mums to sajustu, kaut tikai 3 minūtes dienā, mēs būtu patiesi laimīgi cilvēki, visi. Dzīvie un veselie, slimie un mirstošie, vientuļie un sabiedriskie, jautrie un bēdīgie, lielie un mazie. 3 minūtes Ziemassvētku. Jo ir izgatavots nevis jauns fomasters vai vadiņš, bet piedzimis bērns. Kāds bērns? Bērns mūsos, kas mūs pašus glābj. Āmen.